Re! Viss ēters ir te! Latvijas radītājs starptautiskās pretkorupcijas organizācijas Transparency International veidotajā korupcijas uztveres indeksā uzlabojies, taču tas aizvien atpaliek no citām Eiropas Savienības valstīm. 2021. gadā Latvija korupcijas uztveres indeksā ieguva 59 punktus no 100. Tas ir 2 punktu pieaugums salīdzinājumā ar gadu iepriekš, bet Eiropas Savienības valstu vidējais rādītājs ir augstāks – 64 punkti. Un plašāk Iļas Kozina sižetā. Korupcijas uztveres indeks tiek mērīts skalā no 0 līdz 100. 0 nozīmē to, ka valstī korupcija ir ļoti izplatīta, savukārt 100 nozīmē, ka valstī korupcijas nav. Vismaz pēc iedzīvotāju domām, jo indeks mēra cilvēku attieksmi. 2021. Gadā Latvijas sniegums ir uzlabojies par 2 punktiem. Kā redzams šajā grafikā, kopš 2012. Gada korupcijas uztvere Latvijā ir mainījusies par 10 punktiem uz labo pusi. Savukārt uz kopējā Baltijas valstu fona visvairāk izceļas Igaunija ar 74 punktu sniegumu korupcijas uztveres indeksā 2021. Gadā, kamēr Latvija un Lietuva ir apmēram vienā līmenī. Labi likumi, lēmumi mums ir pieņemti, instrukcijas mums ir izstrādātas, taču būtiski ir arī tās ieviest dzīvē. Un tas, ko mēs arvien vairāk tiksim, pamanam, jo, protams, mēs arvien vairāk skatāmies uz to, ka tiešām tās katras individuālās amatpersonas ētikas standarti ir tādi, kas ir ļoti dažādi. Valsts politika korupcijas apkarošanas un novēršanas jomā nosaka korupcijas novēršanas un apkarošanas pamatnostādnes 2015. 2020. Gadam. Šobrīd notiek darbs pie jauna politikas plānošanas dokumenta. Pagājušajā gadā KNAB rīkoja pretkorupcijas pasākumu plānu sabiedrisko apspriešanu un tika saņemti gandrīz 100 dažādi priekšlikumi un iebildumi, kuri šobrīd vēl aizvien tiek vērtēti. Korupcijas pētnieks Valds Kalniņš gan atzīmē, ka situāciju uzlabot nemaz nav tik vienkārši. Neviens atsevišķs šāds pasākums nevar kaut kādā fundamentālā līmenī situāciju grozīt. Galu galā tā korupcijas izpausme, tas ir arī tāds rādītājs par sabiedrības stāvokli kopumā, ko ar vienu atsevišķu rīku likumā vēl paši par sevi nevar mainīt pašos pamatos. KNAB iepriekš norādīja, ka korupcijas uztveres indeks nesniedz pilnu vērtējumu par reālo situāciju korupcijas jomā Latvijā. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.